Čia visiem, Terezija, īsā Terezija, bet šodien būs viens dienām, ja nav tāds back to school shopping, vienkārši atpakaļ uz skolu, iepirkšanās, vienkārši visam mām brauksim uz veikalu, un es domāju paņemt jūs līdzi, you know. Jā, vienkārši mām pašai patīk tādu video, un es domāju, ka arī jums patīk, tāpēc jā. Mēs esam mām brauksim tā kā uz Igaunijas veikalu, vienkārši tāpēc, jo es nezinu, kaut ko jaunu, jo varbūt tur savādākas lietas nekā Latvijā. Tāpēc jā, bet ir ļoti agrs, ir 8:03. Tāpēc jā. Šobrīd es mašīnā esmu lūk džemperi, jo ārā ir actually augsts. Bet mēs esam pie topiņa. Un ārā ir tik sūdīgs laiks, kā vienkārši līst. Es tāšu ceru, ka Igaunijā nebūs tik sūdīgs laiks. Bet kāds starpība vispār? Un tās būšu veikalā. Ok, never mind, ārā vienkārši sāka gāst lietas, nevis vienkārši līt. Tātad, vispār viss plāni mainījās galīgi. Šobrīd mēs esam Rāmkalnos. Kā? Vienkārši, mēs bijām jau Strenčos, un mēs braucām tālāk jau. Un mamma tāds, mamma, mēs kādiem varēsim tā kā aiziet kino, to saka, jā, vienkārši es ļoti gribētu. Viņa bija tāds, mēs varam šodien braukt, mamma tāds, ko? Viņa bija tāds, mēs varam šodien tāpēc braukt uz Alfu, un tā kā iepirkties tur un aiziet arī skino, mamma tāds, tiešām vēlēs, viņa bija tāds, jā, mamma tāds, ok, braucam. Mēs esam Rāmkalnos, mēs brauksim uz Alfu. Es esmu priecīgi, jo es ļoti gribu redzēt to kino. Tāpēc es esmu Berškā. Es esmu mērīgi daudz ko. Es esmu šīs bikses. Man jāmēr ir šīs. Es esmu šobrīd Stradivariusā. Man patīkās svārki vieni. Es atradu šo. Stradivariusā nekas nebija. Mēs bijām Plumbērtu, arī nekas nebija. Mēs esam Haunem. Un tur es zinu, ka tur būs labi. Basically, es esmu Haunem un es paņēmu ļoti daudz drēbes. Es vienkārši dienu Haunem, es vienkārši dievi. Es nopirku daudz lietiņas Haunemā. Tikai 4, bet es vienkārši arī jau milzīgi maiz. Un šobrīd... Es vienkārši gaidu savu mammu. Mēs meklējam kurpes, un es nevaru tas viens kurpes. Ja man nekas nepatīk. Beidzās filma, es biju arī paēst, un šobrīd esmu kropā, un esmu arī šokolētu. Ja pēkšu pirmā septembra, jo es tur vēl neko nevaru atrast. Un ceram, ka šī būs īstā, es vienkārši ļoti ceru, jo man vienkārši riepas meklēt tā kā noteikti lietas, kā kur to noteikti. Nākamā diena, patiesībā, jo vakarā vakarās atbrauc mājās, un tad man bija laika jums parādīt. Tāpēc, jo es braucu pie Džanetas, pa naktspalgats, un tagad esmu atpakaļ, un tagad parādīšu, ko esmu nopirku. Man ir vienkārši mūzīgs maizes no H&M. Tur nav tikai lietas no H&M, vienkārši man iedevu lielu maizes, tāpēc es izkrāmēju tur. Es sākuši pirmā lieta, es sākuši ar H&M lietām. Pirmā, ko es nopirku ar somiņiem. Viņa, actually, man nebija skolē vajadzība, bet vienkārši man vajadzēja jaunu melnu somiņu, jo man tā jau ir diezgan vecā, un tā ir, jā, novalkāta. Tāpēc, jā, super, es nespēju par savu naudu nopirku. Viņa maksāja 14.99. Tad es nopirku tādu kropveida kreklu. Viņš ir patiesībā diezgan īs. Tā kā viņš ir ļoti īs, tā kā man jau vajadzēja man bailīgi vilkt. Bet viņš nemaz tā kā neizsījās tiki īs, tā kā es likšu arī klipiņus. Kā iztās uz manis, jo es uzlūku ar augstu, jo es tuši biksēm, un tad iztījās, ok, tāpēc viņu nopirku. Un viņš maksāja 9.99. Tad es nopirku arī biks no H&M, divas biks, jo H&M tās abas divas biks maksāja 14.99, kas man gāds ļoti lēti, jo Berškā viens biks maksāja 30 eiro, tāpēc šis tā kā labāk zils,
Šis ir šāds bikses ar tādiem kā zīmējumiem. Es actually nezinu, kas tas ir, bet vienkārši man patikās kaut kas savādāks. Tāpēc jā, nopirku viņus. Un tad otras bikses, kuras nopirku, ir vienkārši vienkārši vienkārši. Viņas tāds bēž, bet viņas tāds palēcīgs ir. Arī ar platiem galiem. Man jau patīk tāda veida bikses. Un laikam pēdējā lieta no Haunam, jā, ir vienkārši tāda jaciņa. Tāda arī krop veida jaciņa. Man jau patīk krop veida lietas. Vai nu man patīk krop veida lietas, vai arī tā kā oversize lietas. Jā. Šī maksāja 19,90, bija ļoti dārgi, bet nu man tiešām vajadzēja. Un tad vēl es vienkārši, es šo mērīju pašā sākumā, kad neizlēju, un es vienkārši iemīlējos, un es zināju, ka es viņu nopirkšu. Un tā ir no Stradivarius vienkārši brīnišķīga blūzīte. Es vienkārši viņu dievinu, palies. Vienkārši viņa ir apbruša. Viņa nebija tik dārga, tā bija jaunā kolekcija, man kāds viņa būs drosmīgi dārga, bet viņa bija tikai 12,99, kas arī labs ielas, manuprāt. Pēdējais apģērbs ir Kleita, priekš 1. septembra. Viņa ir vienkārši parasta melna, viņa ir drosmīgi caurspīdīga, tā kā es tam nezināju, ka viņa tikai caurspīdīga. Bet es laukumu viņa nav tik caurspīdīga, kā viņa stās tagad. Es vienā pirku kropā pa... Te ir skaits 12,99, bet viņa man iesita tur 10 eiro, so... To daudz labāk. Un pēdējā liekas nopirku ir kurpes. Viņa ir šī pa skolas staigāšanai. Jā, labāk Sportlandā. Airmaxus. Šos es tomēr nopirku. Es nevarēju izlēmīt par divi. Starp diviem. Es ļoti daudz domāju. Taču es izlēmēju šos. Man šķiet patīk daudz labāk. Tāpēc jā. Tas arī bija viss, ko es nopirku. Tā jā. Es tā kā patikās šis video. Es centos. Es esmu vēl man sanācu. Tāpēc pēc tam tikai necenšu. Bet nu jā. Tiekamies nākamajā video. Tā!